Melngalnamā, tāpat kā citās kultūras vietās, ir iestājies klusums, taču šobrīd šeit notiek Lauris Reinika jaunās dziesmas videoklipa filmēšana. Gribējās šajā trakajā laikā radīt kaut ko tādu skaistu, iedvesmojošu, pozitīvu, ar domu, ka kā mēs varēsim dzīvot, kā mēs varēsim dziedāt un dejot, tad, kad atgriezīsimies normālajā režīmā. Neskatoties, ka pasaulē ir pandēmijas ierobežojumi, tas netraucēs klipa filmēšanai. Tiekot ievēroti visi drošības pasākumi, lai pasargātu viens otru. Šī filmēšana ir svētki mums visiem, protams, ievērojot visus noteikumus, jo filmē ir atļauts. Kā jūs redzējāt, visi darbinieki ir maskās, izņemot mēs, kas ir solisti. Un tas ir forši sanākt. Vienīgi smīkākais tas, ka daudz viens otru nepazīst. Viņi redz pirmo reizi, viņi redz tikai acis. Un, piemēram, asistentei nav jausmas, kā izskatās operātori. Sākotnēji sakomponētais dažs bija domās tikai projektam, taču Lauris to nevēlējies atstāt bez uzmanības, tāpēc nolēms radīt duetu visai Baltijai, uzaicinot piedalīties kolēģis no kaimiņu valstīm, ar kurām jau vairāku gadu garumā izveidojusies veiksmīga sadarbība. The song is amazing and I love the when Lauris sent me the song from the first chords like I understood that it's a hit like the huge hit and yeah the words the music it's like very very beautiful it's a love song so I'm very happy that Lauris asked me to do this duet and especially with this song so I'm very thankful and I think in Lithuania the song will be a huge hit I hope so. I really like the song because I did the lyrics in Estonia, so I'm like a part of it now. So so the lyrics are a little bit like the wedding song, and I really hope that will be in Estonia like a new wedding song, so I can come and go in one wedding to another and sing the song. Dziesmā Lauris kopā ar Guntaru Raču ieterps vārdus, kurus cilvēki viens otram saka visbiežāk. Tādējādi radot mīlestības pilnu balādi. Nu, dziesma sauksies savējais. Nu, cilvēki, mēs, tu man esi savējais, nu, tāds savējais esi. Tāds saka īpašs. Tāds saka neatkārtojams. Mums gan dziesmā nav neatkārtojams. Tur bija vesela strīpa. Kad dziesma sanāca tādā vīnes valša ritmā, Tā ir pop dziesma, kurā var dejot vīnes valsi. Un patiesībā tā liekas, ka mēs tagad klausījāmies gan gatavo dziesmu, gan arī, ka es rakstīju videoklipu scenāriju, ka tā sanāk tā kā pirmais kāzu valsis. Mēs jau smējāmies, ka tagad šī dziesma iznāks un būs Baltijā viens jauns kāzu valsis visiem, ko dejot savā kāzu dienā. Izrādās Lauris sākotnēji pašmāja klipam paredzējis citu izpildītāju, taču iepazīstoties ar X Faktoru otrā sezonas dalībnieci Alisi Haijimu, viņš izlēms uzaicināt piedalīties jauno dziedātāju. Alisei tas bijis īsts sapņu piepildījums. Tas ir tiešām labākais, kas, manuprāt, ir gadījies manā karjerā līdz šim pagaidām. Jo es atceros, ka smaziņa bija tikko pārvākusies no Japānas uz Latviju, un televīzijā skatījos Lauri, kā viņš vadīja šovus, un es skatījos maziņā, un tagad es ar viņu kopā dziedu vienā duetā, un man tas liek domāt, ka tiešām nekad nav jāpadodas saviem sapņiem. Viņš man pamanīja, kad es jau piedalījos X Faktoru pirmās sezonas atlasē, un viņš bija ierakstījis par mani Twitterī, tādu iečivināja, ja, ka, nu jā, pamanīja man tāda interesanta meitene un tā, bet tā mēs iepazināmies dzīvē šovā četri uz koferiem, un mēs bijām vienā raidījuma ciklā, un tur mēs, tā teikt, sadraudzējāmies, vai ne, un tad viņš man uzrunāja, ka jā, ka viņam dziesma iznāk, viņš gribētu duetu. Mūziķis smējot vien nosaka, ka šoreiz videoklipā viņš pats ne skries, ne dejos. Tam viņš pieaicinājis dejotājus, lai uzbortu svētku noskaņu. Diāna Urbāne, Kaspars Markus, Bez Tabu.